esmu izzīmē kobalta PPM skaistis. Ķīmijas doktore Liene Grigorjeva saka, ka organiskās sintēzes institūts ir viņas otrās mājas. Viņa neskaita laiku, ko pavada laboratorijās, kopā ar kolēģiem meklējot jaunas metodes, it kā jau tik ļoti zināmo ķīmisko vielu savienošanai. Man jau no pašas bērnības ļoti patika pētīt, atrast izskaidrojumus, un kur nu vēl jau nezinātnē. Mēs pētam, meklējam, ir problēmas, risinām. Tas ir mans aicinājums. Mani institūtā ir gandrīz jau 20 gadi šeit, protams, ar pārtraukumiem, jo es biju pēcdoktorantūras apmaiņā Amerikā, bet vēl joprojām sajūta ir ienākot kā otrajās mājās. Jā, viss ir pazīstams, mīš, un visi kolēģi jau ir kā ģimene. Medicīna un citas ar ķīmiju saistītās nozares vispār nevar attīstīties, ja nav jaunas metodes. Jo organiskie savienojumi ir visam pamatā. Tad tas ir zaļvielām pamatā, agroķīmijas preparātu pamatā. Taču izaicinājums ir atrast metodes, kas ir zaļas un vidēji draudzīgas. Un tikpat svarīgs aspekts ir taupīt resursus. Vidēji draudzīgi šķīdinātāji, lai netiktu izmantoti tādi kaitīgie šķīdinātāji, ir nepieciešams ļoti ilgs darbs, lai varētu to, teiksim, transformāciju realizēt citos apstākļos. Tā ir pētniecība. Šķīdinātāji, dažādi reaģenti, kas ir skarbi, kurus var aizstāt ar maigākiem, moderniem reaģentiem. Pētniece balvu un prēmiju izcīnīja 36 citu jauno zinātnieču konkurencē un ļoti lepojas. Tas parāda, ka arī sievietes var būt veiksmīgas zinātnieces un virzīt zinātnes progresu. Turklāt es uzskatu, ka tā arī kalpos kā iedvesma jaunām citām meitenēm tomēr izvēlēties to zinātnes ceļu un varbūt mēģināt un darīt un būt veiksmīgām. Šis pētījums ir gan fundamentāls un pagaidām spērta tikai pirmie soļi, tāpēc piešķirtā balva un prēmija jo īpaši iepriecina. Tā tad viņai tic. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.